Un mēs turpināsim ar interviju par veselības aprūpi. Veselības aprūpes finansēšanai tomēr varētu būt viens likums. Par to pagājušā nedēļā vienojusies Veselības ministrija un mediķu arodbiedrība. Izskanējis arī ierosinājums par īpašām veselības apdrošināšanas iemaksām, sākotnē 1% apmērā no mēneša minimālās algas tiem cilvēkiem, kas nemaksā sociālo nodokli. Tikmēr ģimenes ārsti, kuru atalgojumam aktīvi meklēts papildu finansējums, pagaidām vēl nedomā pārtraukt streiku. Kāpēc līdz šim panāktais veselības aprūpes sistēmas sakārtošanā tiek novērtēts tik atšķirīgi? Ar ministru Andi Čakšu turpmākajās minūtēs to pārināsim. Labrīt. Labrīt. Tomēr iesāksim gan ar vienu citu tematu, kas ir, zinām, mērā arī saistīts ar veselības ministriju. Mēs runājam šajā rīta raidījumā ar Aldonu Vrbļevski, Latvijas olimpiskās komitejas vadītāju. Runājot par sarežģījumiem antidopinga nodeļas darbībā, tajā pēc pašnovērtējuma nodeļa, kas ir jūsu ministrijas vadītās ministrijas pakļautībā, atklātas 19 nepilnības. Un tas arī nav īpaši jaunums arī olimpiskajai komitejai. Pirms mēs runājam, mēs vēlētos nedaudz paklausīties, ko mums Aldons Vrbļevskis sacīja šodien saistībā ar šo situāciju. Kas ir kopš 2015. Gada jau akūta. Viņai jābūt ir neatkarīgai savu lēmumu pieņemšanā, savas rīcības plānošanā un noteikšanā un savu rīcībā ar savu budžetu. Nedrīkst būt tā, ka antidopinga nodaļas vadītājiem jāiet prasīt atļauju medicīnas centra direktorai, vai viņš drīkst norakstīt degvielu un dabūt centra mašīnu un šoferi, lai braukt uz Valmieru, pārbaudīt dopingu vairākās sacensībās sportistiem, un tas direktors var teikt, ne, mums šis limits ir iztērēts, tu vairs nekur nevar braukt. Tā nedrīkst būt. Nu, tik tā Aldons Vrbļevskis, tā būtiskākā doma, ko viņš arī šodien vairāk kārt uzsvēra, antidopinga iestādē ir jābūt pilnīgi neatkarīgai, neietekmējamai, ņemot vairāk, ka pat labāk tā tomēr veselības ministrijas pakļautībā zināmā mērā pastāv šīs ietekmēšanas risks. Tā galvenā lieta ir nevis tas, ka ir pakļautībā veselības ministrijai, bet tiešām tas, ko precīzi uzsvēra, kas ir teikt šajā auditā, ir par autonomiju. Tad spēja pieņemt lēmumus, tas ir kaut kas līdzīgs knābam un labai pārvaldībai vienalga šādā iestādē ir jābūt. Tad tās divas galvenās lietas, ja mēs neskatāmies tur tiem 17 punktiem, ir viens ir autonomija lēmumu pieņemšanā, un otrs ir nu, finanšu trūkums, jo šobrīd tas analīžu skaits, kas tiek veikts, ir 150, un tas mērķa analīžu skaits ir 1000. Lai mūsu sportisti tikto adekvāti novērtētu, viņi varētu doties arī uz olimpiskajām spēlēm. Tādēļ mēs esam jau kopā diskutējuši gan ar izglītības ministriju, gan ar sportistiem. Un šobrīd top informatīvais ziņojums par iespējamiem variantiem, kā tālāk organizēt šo antidopinga darbību. Bet tur tiešām ir jāuzsver viens, ir tikai nav tikai šī autonomija, būtiska lieta arī šis finansējuma trūkums šobrīd pašām analīzēm. Bet jūs neskatāt, ka šī problēma ir bijusi paslaucīta zem paklāja, tā teikt, vairākus gadus ignorēta, kā izklausījās pēc sarunas ar Vrbļevski kungu? Es domāju, ka veselības aprūpē daudz problēmas ir bijušas paslaucītas zem paklāja, un šī ir tikai viena, kas šobrīd parādās, tad, kad mēs sākam runāt par finansējumu, tad drosmīgāk lien ārā vēl arī citas problēmas. Protams, ka domājot par pacientiem un par to, lai nodrošinātu pieejamību ārstniecībai, daudzas lietas ir bijušas prioritāšu sarakstā leisgalā. 200 līdz 250 tūkstoši eiro nākamgad šādu summu min Vrbļevskis, runājot par to, kāds finansējums būtu nepieciešams, ja izveidot šādu antidopinga biroju. Mēs esam veikuši aprēķinus. Patiesībā tā summa varētu būt pat nedaudz lielāka, jo šobrīd mēs redzam pieaicinot ekspertus no Somijas un citām valstīm, lai konsultētu, tad mums šobrīd uz vietas ir arī problēma ar to, lai cilvēks piesaistītu un noturētu šajā antidopinga darbībā. Atsevišķi cilvēki ir zaudēti, un šobrīd mēs diezgan intensīvi domājam par to, ņemot vairāk, ka tuvojas arī olimpiskās spēles, lai nodrošinātu šo funkciju. Jā, nu tas arī ir būtiskākais jautājums patiesībā, kas noteikti ir visi skatītājs interesē, vai paspēsim visu sakārtot un izdarīt, un vai nepiemēros Latvijai bargāko no sodiem, ka aizliet mūsu sportistiem piedalīties olimpiskajās spēlēs. Es domāju, ka mēs šobrīd darām visu, lai nebūtu šis bargākais sots. Mēs esam jau sazinājušies ar šiem audita veicējiem, vai mūsu izskatītie varianti ir pieņēmumi, viņi pieņemami, viņi to ir apstiprinājuši. Nu, šobrīd to šis informatīvais ziņojums, kas pavisam drīz ies jau uz ministru kabinetu, un tad arī būs risinājums kādā veidā. Mums ir skaidrs, kā nodrošināt šo autonomiju, papildus tas
svarīgi, ka nākamajā gadā vēl arī finansējums, lai var nodrošināt analīžu skaitu, kas nepieciešams. Nu, sarunu turpināsim ar tēmām, kas tomēr ir bijušas prioritāšu augšgalā vairāk un arī pašlaik droši vien tajā turpina tomēr dominēt ģimenes ārstu pārstāvi. Nesen izteicās, ka vēl pāragresot spriest par streika pilnīgu pārtraukšanu, kaut arī atzinīgs ir vērtējums par progresu papildu finansējumu meklēšanā. Vai jūs satrauc šī nostāja? Atzinība ir, bet streiku gatavību pārtraukt vēl nebūt ne? Nu, es domāju, ka droši vien, ka no ģimenes ārsts puses būtu pārgalvīgi uzreiz teikt, ka viņi pārtrauc streikot, nedod Dievs ministrija pārdomās. Nu, tas jau tā diezgan cilvēcīgi, bet es domāju, ka tā svarīgā lieta, ka tiešām mēs šobrīd ļoti daudz diskutējam par tām ģimenes ārstiem svarīgajām lietām un patiesībā par tiem rezultātiem, kas ir jāsasniedz ar šo darbību. Un pirmā darba grupa mums jau ir bijusi, kas ir saistīta ar kvalitātes kritērijiem. Šonedēļ 31. Datumā mums jau ir par ģimenes ārstu prakšu tālāko nākotnes formātu, kā tas varētu būt arī kopīga darba grupa. Un es domāju, ka daudzās lietās mēs esam līdzīgās domās, tikai jāsaliek, tas vēl ir vienotā koncepcijā un jāvirza tālāk. Ja tieši par finanšu apjomu, tad vienlaikus mēs pārskatām to, kas šobrīd jau tiek maksāts ģimenes ārstiem, iekšēji varbūt pārliekot kaut kādas lietas, citādākā sailītēs, un plus, ka tas, ka mēs jau solījām iepriekšēju 150 eiro, kas varētu nākt klāt kapitācijas sadaļā par konkrētām lietām, šobrīd tās arī diskusija, kas tas varētu būt, es domāju, ka lielā mērā arī varētu tomēr nodrošināt to, ka ģimenes ārsts nestreikotu. Bet šobrīd jums veidojas tāds konstruktīvs dialogs ar visām iesaistītēm pusēm. Iepriekš lauku ģimenes ārstu asociācija šķita vairāk gatava runāt un gatava arī dažādiem kompromisiem nekā Latvijas ģimenes ārstu asociācija. Es domāju, ka ar abām asociācijām mums ir labas sarunas, jo šīs darba grupas ir kopā gan lauku ģimenes ārstu asociācija, gan Latvijas ģimenes ārstu asociācija. Piesaistot eksperts no abām asociācijām veidojas tiešām laba tā sadarbība papildus. Mums ir arī bijusi neformāla tikšanās par e-veselības tālākām gaitām, lai izprastu, kur ir tie lielākie trauksmes momenti ģimenes ārstiem, ko mēs vēl varam izdarīt tādu, lai būtu šī pārliecība, ka kāds nepaliks ārpus borta un kāds nemācēs ieslēgt un palaist šo sistēmu. Starp citu par e-veselību runājot iepriekš arī mūsu raidījumā viens no ģimenes ārstiem stāstīja, ka 20 minūtes nepieciešams, lai recepta aizpildītu. Vai tas ir labots? Te ir jāuzsver divas lietas. Viens ir strādāt portālā, tas, kad jūs ejat tiešsaitē. Un otrs, ja jūs esat integrējuši problēmu, nevis jūs paši, bet ja ģimenes ārstam ir integrēta šī sistēma ar viņa jau šobrīd esošo lokālo programmu. Un tie, kas strādā savās programmās, kuras ir integrētas, tas viss ir ļoti ātri un labi. Strādājot portālā, tas varbūt nav tik veikli vienmēr. Ņemot vairāk, tur var pieslēgties uzreiz daudz lietotāju. Līdz ar to šobrīd mēs arī ļoti intensīvi strādājam uz to, lai visi tie integrātori vai visi tie, kas savieno lokālās programmas ģimenes ārstu, būtu gatavi jau uz 1. septembra tas viens, bet šobrīd mums ir tas ģimenes ārstiem pārlikts obligātums uz 1. janvāru, tātad ir vēl laiks tiešām apgūt, mācīties un strādāt. Par ģimenes ārstiem vēl tematu pabeidzot, viens no strīdus punktiem visu laiku ir bijis kapitācijas naudas pieaugums, protams, jūs arī minējāt par to sadali, kas varētu būt citādāk un saistībā ar kvalitātes kritērijiem, kur ārsti bija norādījuši, ka kvalitātes kritērija grūti izpildām un ka patiesībā būtu runa par papildu naudu par papildu darbu tikai, bet šobrīd šos kritērijus plānots mainīt, saskaņot un nepareizi saprot līdz 15. septembrim, līdz mēneša vidu. Nē, 15. septembris mums ir datums, kad mēs runājam, jo konceptuālā ziņojumā maz kas ir par kvalitātes kritērijiem, bet tas galvenais ir, kādai būtu ģimenes ārsta praksē. Tātad 15. septembris mums ir par to, kādā veidā veidojas sadarbība starp ģimenes ārsta praksēm, kas notiek ar šo pieejamību vakar stundās un brīvdienās. Bet, ja runājam par kvalitātes kritērijiem, tad izvērtējot tos 13, kuri šobrīd ir spēkā, mēs nonācām pie secinājuma, ka daļa no viņiem ir maz informatīvi vai dod maz ieguvumu par to, ka mēs kaut ko tādu zinām. Ir svarīgi, ja mums ir mērķi, ko mēs gribam sasniegt, teiksim, agrīni atklāt onkoloģiskus pacientus vai samazināt mirstību no sirds asinsrites saslimšanām, no insultiem, tad mēs dodam šos mērķa uzdevumus un to šobrīd ģimenes ārsti savās asociācijās izskata, kas ir tās lietas, ko viņi varētu darīt labāk, ko var arī novērtēt, izmērīt, lai mums mainītos šie rādītāji šajās diezgan sarežģītajās jomās. Tāpat tās hronisku slimnieku uzraudzību, lai viņi mazāk nonāk slimnīcās. Kas tad būtu jādara ģimenes ārstam tai viņa līmenī, lai mēs tiešām būtu arī veselāki gala rezultātā?
Pagājušās nedēļas liela aktualitāte ideja par maksājumu 1% apmērā no minimālās algas sociālā nodokļa nemaksātājiem. Tas, ja tiek apstiprināts nākamgad nedaudz vairāk par 4 eiro, ar katru nākamo gadu gan vēl šis apjoms tiktu celts, pēc tam 3% un 20. Gadā jau 5%. Jūsuprāt, cik efektīvs ir šis risinājums? Tas ir ceļš tad ilgtspējīga veselības finansēšana? Nu, ilgtspējīgai veselības finansēšanai, man liekas, svarīgi šajā likumā ir iezīmētie 4% no iekšzemes koprodukta 20. Gadā. Tas tiešām ir būtiski. Ja mēs raugamies uz to ārpus normālā nodokļu maksāšanas režīma iedzīvotājiem uzlikt maksājumu konkrēto, tas vairāk ar domu tomēr ir motivēt piedalīties sistēmā kā tādā. Un nākamais gads ir plānots kā šās pārejas periods, kad būtībā, ja jūs esat nodokļu maksātājs, tad tas ir jā vai nē, un automātiski 19. Gadā jūs saņemat pilnu pakalpojumu paketi, ja tā var teikt. Bet mums ir jādod arī iespēju tiem, kuri ir ārpus šī normālā nodokļu maksāšanas režīma, kā iesaistīties sistēmā. Kas tad ir tas? Un tad ilgās diskusijās nonāca pie šī 1% no minimālās algas, kas varētu būt šis solis, kā dot iedzīvotājiem iespēju, nu tomēr saņemt pilnu pakalpojumu klāstu. Ir cik jūs debašo diskusiju paredzat par to summas amplitūdu, kāds varētu staigāt? Jo par to pašlaik koalīcijas partneri vēl tā diezgan atturīgi. Jā, tas ir ļoti sarežģīts jautājums, jo, ja mēs skatāmies uz tām izmaksām, kas ir veselības aprūpē, tad tā ir ļoti maza summa. Ja mēs skatāmies uz to, lai motivētu cilvēks vispār piedalīties, tad tas varbūt ir pirmais solis, lai cilvēki būtu gatavi maksāt. Es gan teiktu, tas mērķis būtu, lai tas cilvēks iet pie savu darba devēju un saka, es negribu aploksnē, es gribu, lai par mani normāli nomaksātu sociālais nodoklis, lai man pienāktos visa veselības aprūpe. Un tad viņam nebūtu jādomā par to, kādā veidā viņam iestāties vēl sistēmā. Starp citu, Valdis Keres, mediķu arodbiedrības vadītājs, izteicies, ka šāda pieeja sasaistīt pakalpojumu grozi ar nodokļu nomaksu atsevišķos slāņos palielinātu mirstību. Šobrīd tajā grozā, ko mēs esam iezīmējuši kā minimālo, ir arī ģimenes ārtiekšā un neatliekamā palīdzība. Līdz ar to tas nedod strauju veselības tādu kopējo stāvokļu pasliktināšanos. Bet jāsaka tā, ka, protams, ka mūsu tādos ilgtspējas mērķos ir universāla veselības aprūpe visiem iedzīvotājiem. Bet mēs nevaram nereiķināties ar to lielo nodokļu nemaksātāju skaitu, un ja mēs gribam uzturēt labu veselības aprūpes pakalpojumu, tad uzlikt to visu laiku uz vienas mazas cilvēku grupas pleciem ir laikam jau par daudz, es domāju, ne jau velti, arī tādēļ tas bija viens no priekšnosacījumiem, ka jāiet uz šo dalīto grozu un kad ir jābūt sasaistē nodokļu nomaksu. Kā izskatās, vai šis varētu būt tāds solis, tomēr, nu, es pieļauju, ka pārāk konceptuāls jautājums uz veselības apdrošināšanas, kā fiksēt iemaksu, tomēr arī ieviešana perspektīvā, jo pagaidām mēs zinām 1% sociālais nodoklis, šis lēmums pašlaik ir pieņemts, taču diskusijas par veselības apdrošināšanu vispārējai sabiedrībai, nevis tikai atsevišķām grupām, kas nemaksā sociālo nodokli, varētu būt arī vēl palikušas, es pieļauju. To ir grūti tā uzreiz atbildēt, es domāju, ka vai šis nebūs kā aprobācija, teiksim tā. Īsti nē, pēc būtības Nu, jautājums ir, vai tad, ja jūs neesat nodokļu maksātājs, jums tad ir jāmaksā tenī brīdī pilna maksa un ar jums it kā nerēķinās, vai ir kaut kāda iespēja pamazām uzkrāt šo summu, kā jau apdrošināšanā, lai jūs tā kā nodrošinātos, ja nu jūs apslimstat, tad jūs esat veicis pilnas iemaksas. Un te tādēļ ir tā diskusija par summu, jo, ja mēs apskatāmies, cik izmaksā viens iedzīvotājs, ja viņš saslimst, tā ir daudz, daudz lielāka summa nekā 4,30, teiksim, mēnesī. Bet, nu, tur, es domāju, vēl būs daudz diskusiju. Daudz diskusiju, bet laika gan nav pārāk daudz. Laika nav daudz, tādēļ arī ir svarīgi, kad ir šis viens, ka nākamais gads ir pārējais gads, bet laika nav daudz šobrīd tieši likumam, ņemot vērā, ka mums ir svarīgi, lai tas stātu spēkā jau no 1. Janvāra. Kā prognozējat, kā virzīsies likuma pieņemšana? Nu, mums šajā nedēļā ir atkārtotas tikšanās ar arodbiedrību, tātad Nacionāla trīspusējās apakšpadomē, un nu, tad mums jāvirza uz ministru kabinetu un tad uz sājumu. Tā kā laiks ir pavisam ļoti skaidrs sazīmēts un jādodās uz priekšu. Viens likums par to gana lielu pārliecību ir ieguvuši visi nozares pārstāvji. Es domāju, ka jā. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies jums. Veselības ministra Andra Čakša rīt Panorāmas studijā. Šobrīd 8:06.